Nodarbojos ar produktu izvietošanu savā sērijā, pienāk čals saka, čuti! Es saku, tie ir dārzeņi, viņš saka, vegans? Es saku, nē, man arī ir krūzi, viņš saka, o, dai krūzi! Es saku, kur palika? Viņš saka, nu, niet umnie, es saku, a, iesļi pravieru, viņš saka, nē, un aizskrien. Pienāk Jānis saka, ko tu savu krūzi reklamē? Es saku, es nereklamēju. Loks esi. Izsaka vairāk kā 1000 vārdu. Viņš saka, ko tikai viena? Es saku, lai neiestātos analīzes paralīzi un tu nopirktu. Viņš saka, pfff, uz mani tādas lietas nestrādā. Es paņem nolēk divas pudeles, viņš nevar izlemt, kur ņemt un paralizējas. Noņem vienu nost parubās. Lūdzu!